Šabat šalom visiem vēlreiz. Un pirms es sākušu, ja, es teikt šobrīd saviem vārdiem, vēl tad, kā skatījos, kā Tora Miciona draudzē kopienā, kad iznes viņiem Toras rulu, iznes no Aron Akodeš, no Skapja, ja, no Aron, tas būtu Aron Skapis, ja, tas ir Aron Akodeš, tas ir tā turpurt, kur es glabāju Toras rulu, un tad noliek uz galdu, un tad lasīt, un tad vispirms saka, celies kungs un tā vienaidnieki, lai atkāpjas. Es ceru, ka nākošais to ībris tā pateikšu arī tā, kā vajag. Ja? Tas ir parādīšu, kur tas ir Torā rakstīts. Bet šobrīd es mazliet pārfrazētu šo vēstuli efeziešiem, jo es šo lūkšanu vispirms. Es nebeidzu pateikties Dievam par jums, pieminēdams jūs savās lūkšanās, aizlūkdams, lai mūsu kungi, ja šoka mašāk Dievs un godīgs pilnais tēvs dod mums gudrības un atklāsim žāru, lai mēs labāk viņu izprastu, apgaismots gars acis, lai mēs zinātu, kāda cerība dod viņu aicinājums un kāda godības bagātība viņš savējiem liek iemantot. Amēn. Tādēļ. Lai mēs būtu šī izpratnu, vairotos, kungs palīdz mums to saprast. Un šodien mums ir Toras stunda, tad lehā, kas praktiski tā ir pirmā mošē grāmata, Berešit, 17. Nodaļa, ne, oj, sajau, 12. nodaļa, 12. nodaļa, pirmais pants, līdz 17. nodaļa, visa 17. Nu, tradicionāli tulko, arī ebrei dažās vietās, kur ir tulkotāji, tulkojuši tā, kā mūsu latviešu valodā, un tas kungs sacīja uz Ābramu izeid no savas zemes, no savas cilts un no savu tēvu namu uz zemi, kuru es tev rādīšu. Bet tas nav īsti precīzs tulkojums. Ir, es daudz te būs ar Bermanu palīdzību arī šie skaidrojumi. Tas ir Bar Ilans pasniedzējis Bar Ilans universitātē. Ja. Bija. Es vairāk pa viņu nezinu, nu, un viņš, kā viņš skaidro daudzi no viņa ņēmts, ja? Bet šodien mēs tikai saka, apskatīsim tikai pirmo nodaļu, jo šeit jau ir ļoti daudz, kas ir iekšējā visā nodaļā, visā tekstā, gan par eņģeli, kas atklājās Hagarei gan apgraizīšanas derību. Un tā kā, bet pa pirmo nodaļu, es domāju, mums šoreiz pietiks nākošreiz, nākošā gadā pa nākošo, es tā domāju, tagad tāds esmu tā nolēms tā pa nodaļai tā iet uz priekšu. Katru gadu censties. Un tulkojums ir atkal, var teikt, precizēts, un jums tas tulkojuma variants ir priekšā, un to mēs varam skatīties līdz un salīdzināt arī ar latviešu valodas. Tātad, un es vispirms, kurā vietā tas, teiksim, šis arī grāmatā jaunā derība minēts. Un šī Toras stunda sāks ar vārdiem, ar kuriem savu aizstāvības runu uzstāk Stefans, kad viņi ar viltus liecinieku palīdzību apsūdzēja, ka viņš mācot pret Toru. Un tas Apustuļu darbos 7. nodaļa, 2. 3. pants. Bet viņš atbildēja, brāļu un tēvu klausties, Dievs savā godībā parādījās mūsu tēvam
Avrahamam, kad viņš bija Mezopotāmijā. Pirms viņš apmetās uz dzīvi Haranā un sacīja viņam, aizej no savas zemes, no saviem radiem un ej uz zemi, ko es tev rādīšu. Redzēt, šeit ir atkal, šai vietā, faktiski viņš vēl nav Avrahams. Viņš ir Avrams, bet ebrejiem ir tā tradīcija, kaut arī te tagad runā, arī tagad komentāros, kad es komentēšu. Tad viņu vārdu nepazemina, bet saka vienmēr Avrahams. Kaut arī, jā, tekstā izlasa Avrams, jā, bet komentāros raksta Avrahams nepazeminot, jo viņam jau tas jau ir dots kā tātad tautu tēvs, jā. Un tad, kā jūs teicu, te ir tradicionālais tulkojums 12.1. Un sekojošais tulkojums neizslēdz arī šo variantu, teiksim tā, bet papildīt. Un tur tad ir precīzāk izteikts, jo Tora ir nosacīta sadalīta burtos nodaļās, kā arī šīs teksta atstarpes. Šodien vispirms līdz pirmajai atstarpei un pēc tam tālāk vēl šo pirmo. Tur būs mazāk tas beigas, mazāk komentāri, bet tas iztulkots ir to līdz nodaļas beigām. Ja? Un šo sadalījumu, kādā veidā šis teksts tiek sadalīts Torā, gudrie saka to, mums šeit saņēma no Sinai kalnā jau norādījumiem. Mēs te kādam var teiksim, arī tad, kad ir citur, varbūt, kad te var ieraudzīt, šeit tekstā teikt, piemēram, ir nu, atstarpīt. Šajās tekstos ir arī atstarp. Ir mazāk atstarp, deviņu burtu atstarp, tad ir lielāks atstarps. Citur viņas ir atzīmēts ar tādu atsevišķu zīmu, un tas ir it kā tāda tēmas sadalījuma. Lielāk tēma sadalīt it kā vēl smalkāk, un tad tā lielā tēma, ka beidz, tad ir lielāk atstarp. Nu, tā tas ir oriģinālā, jā. Tātad sākam ar citu tulkojumu. Un sacīja tas kungs Avramam, ej pie sevis no savas zemes, no tev radniecīgā, no savu tēvu nama uz zemi, kur es parādīšu tevi. Nevis zemi parādīs, bet parādīs tevi, tur varēs atklāties. Un es tevi darīšu par lielu tautu. Es tevi svētīšu un darīšu lielu tavu vārdu, un tu būsi par svētību. Un šeit ir arī, sākat, lielu tautu, goj gadoļ, goj, nevis am, mani tauti, jā. Šie abi jēdzieni tomēr izsaka tautu, daudzās vietās ir tas minēts. Šī tradīcijai gan es nepiekrītu, ko tagad vien lielu daļu, teiksim, ebreikā saka tādu, kas īsti varbūt nezinu, viņi pieņem tikai tādas lēmumas, o, tas gojs, ko man ar tiem goji te runāt, jā. Bet te ir, Avrahams ir, no Avraham ir goji gadoj. Tas nav teikts, ka kaut kas cits, jā. Nu, es tad dažreiz es esmu tāds komentējis, tad tur pierakstīs kādu komentāru, bet nu, tas lai šoreiz pabeigtu. Un te arī tagad kādu es tagad nolasīju, ja, šo stulkojumu. Šeit vajadzīgs saprast šo valodu. Ja runa būtu tikai par iziešanu no zemes valsts, tad nav jāsaka lehā. Tas kungs Avrahamam saka, ka viņam jāiet pie sevis. Jāiziet no visa pierastā, lai atrastu īsto sevi. Tava zeme, kur tu esi audzis, neesi tu izeji no tās. Viss tas, kas tev ir radniecīgs, pazīstams, tradīcijas, ierašs un pat tavu tēvu nams, neesi tu izeji un ej pie sevis, pie sava īstā, patiesā es. Pant.
Pēdējo daļu parasti tūko nepareizi, uz zemi, kuru es tev parādīšu. Bet pareizi ir tā, kā jau lasījām, uz zemi, kur es parādīšu tev. Kamēr Avrahams dzīvo savu tēvu namā, tajā zemē, starp radiniekiem, viņš nepazīst savu īsto es. Tikai aizjot no turienes uz citu zemi, tas kungs rādīs savam izredzētajam viņa augstāko es. Avrahamam stāv priekšā uzdevums atsacīties no tā savējā, ko viņš iegūs savā zemē un savu tēvu namā. Jāatsakās no tā, kā viņš visu laiku, no tā, kā viņš visu laiku pārtiek. Pārtika jāiziet no elku pielūdzēja zemes. Un teiksim, jā, tad nu, jā, to es vēl pateiksim, bija, tad bija varbūt vieglāk iziet, jo ar saredzēju, ja sadzirdēju to kungu, tad saredzēju to elku tēvu. Tad ceturtais pants, tad līdz trešajam, un gāja Avrahams, kā sacīja viņam tas kungs, un gāja ar viņu Lots, vai Lot, bet Avrahamam bija 5 gadi un 70 gadi, viņam izejot no Haranas. Avrahamam 75 saspringt dzīves gadi. Komentētāji to saprakst, bet Tora par to mums nestāsta. Avrahamu gaida 10 ļoti grūti pārbaudījumi. Pirmais no tiem iziešana no Harana. Pēc tā kunga pavēles jāsarauj saitnes ar pagrātnī. Avrahamam sacīts Lech Lechā, ej pie sevis un ej sev pats viens, bet viņš aizjot no Haranas paņem līdz sev kādu līdz šim bez šaubām, ka mums šeit tiek paziņots arī kaut kas svarīgs, ka viņš paņem līdz. Un ņēma Avrahams to Sārai, savu sievu un to Lotu. Redziet, nu es te tomēr tu ir lieku klāt tās latviskās galotnes, ja, Lotu, ai ivritā tur ir tikai Lot, ja. Nu kāpēc, kādai dažreiz var būt tas, es jau to esmu kādreiz teicis, ja, ka tas par tiem, pa tām valodām, kā latviešu valodā, tad tur jāpievieno tas es klāt, ja. Ja krievu valodā teiksim mazs vārds Oskar, tad latviešu valodā Oskars, ja, nu, pa to vienu to, kad viņai vajadzēja to dēlam vārdu, Mirom, ja, krievu valodā, viņa ir, krievu valodā tas ir, viņš ir miers, ja, bet tagad vajag latviskot, ja pieliek es klāt, kas iznāk? Nu, es nezinu, kā viņai beidzās, bet viņa gāja cīnīties par to, lai viņas dēlam nepielikt šo es burtu klāt. Latviskot, ja tas ir latviskot. Ja. Latviešu pasējā vidzēja, miers viņš. Nu jā, bet ja tu pieliec, tas ir krievalodā burtis tulkoja, tad tu pieliec burtu es klāt, nu, Mirons ir Mirons, nu kas ir. Tad Sārai savu sievu un to Lotu savu brāļu dēlu un visu viņu mantību, ko tie bija iegūši, un to dvēseli, kuru viņi uztaisīja Haranā. Un viņi izgāja lietu uz Knāna zemi. Un viņi nonāca Knāna zemē. Nu, lasa arī citreiz Kenāna, arī šo, bet tas ir tā. Tās dvēseles, kur viņi uztaisīja, burtiski to dvēseli, tur ir tas, ja? Tāpēc arī īstūkot, tur rakstīts to dvēseli. Manuprāt, te viens skaitlī rakstīts tādēļ, ka izjot viņi visi bija kā viens. Tāpat kā jaunajā grāmatā jaunā derība, ja šo sāk lūkšanā. Johanan 17:20-21. Bet ne par viņiem vienas lūdzu, bet arī par tiem, kas caur viņu vārdiem man ticēs, lai viss ir viens, itin kā tu, Tēvs,
manī un es tevī, lai arī viņi ir mūsos, lai pasauli ticētu, ka tu mani esi sūtījis. Lai visi ir viens. Šeit ir daudzreiz ir tāds šie strīdi ar šiem trīsvienības piekritējiem, kas stāsta, es tāk, cik vienības te iznāk, lai viss ir viens, cik ticīgiem, cik miljonu vienīgs iznāk tas. Nu, nav ko atbildēt, tad beigās tā viņš pārtrauc atbildēt, un man tāds mazliet tāda neizpratni ir arī par šiem dažreiz, kas sauc po mesiāniskiem, un viņiem arī ir trīs vienā. 105. Psalmā toreiz par šo gadījumu arī ir rakstīts, ja? 12. Pants. Toreiz ļaužu bija nedaudz, pavisam maz, un bija svešinieki tai zemē. Nu, lasot šos vārdus, rodas pārdomus un dažādi jautājumi. Tagad taču ļaužu ir daudz, bet cik ir gatavi iziet, ja te izcirst sevi no meža ejas koka, ja? Kā romiešiem 11. Nodaļā 24. Pantā rakstīts. Tad tas viss ir tas tradicionālais, kas viss ir palicis. Tas viss ir gan Jāņi, gan Līgo, gan Ziemassvētki, gan Jaunais gads, gan nu, tā tālāk. Viss, kas mums ir, gan Vasaras svētki, gan... Praktiski tas viss ir pielāgots, tas ir latviešu tradīcijai. Un tas ir tas mana tēva nams, kas man viss bija reiz, viss šīs tradīcijas un viss tas bija... Tas bija mīļš, tas patika, nu. Tātad, Āvraham saņem pavēlu no tā kunga, bet pašam jāsaprot, kā viņam to jāizpildu. Dievu gribas izpildīšana nav akla, trūga, bez domāšanas izpildām rīcību un arī nekalpošana burtam. Bet tas nozīmē uzņemties uz sevis vienu nedalāmu, pilnīgu dzīves uzdevumu. Sacīts, es tevi darīšu par varēnu tautu. No Avrahams ņem līdz sievu, nāksies dzīvot svešmanā, un viņš ņem līdz īpašumu. Lot vēlas iet līdz un dalīties ar viņu grūtībās, un Avrahams ņem līdz Lotu. Un tie tuvie nama ļaudis, kur dvēseles Avrahams un viņa sievu uztaisīja Haranā. Vai tad tos atstāt? Tie taču viss ir kā viens. Saprotu, kā tādi, kā toreiz apustuļi. Tas ir apustuļi darbos. 4, 3 un 2. Ticīgo pulks bija viens sirds un viena dvēsele. Neviens neko no savas mantas nesauc par savu, bet viņiem viss bija kopīgs. Nu, tas gan par to visu to kopīgo un to savu mantu, nu, tas vēlāk, ja skatās, nu, tad praktiski tas jau izgāzās. Ja tā arī bija, nu, tā tomēr sanāca, jo tur bija trūkumā, dzīvoja un vēl bija ļoti, nu, bet tā viņa toreiz bija, jā. Un šeit vēl Avrahamam nav sacīts. Tieši pasacīts, kur viņam jāiet. Viņš iet uz labu laimu. Nu, tā komentētājs saka, nav gada. Un nonākot kādā vietā, gaida zīme, kas norādītu, vai viņš ir pareiz atnācis un kur iet tālāk. Un pārgāja Avrams pa zemi. Tas ir 6. Pants, ja? Tas būtu tūmāts un māga pārstaigāja. Pārstaigai varbūt, nu, arī varētu varbūt tā būt. Viņš tā pārgāja pāri, varbūt te vajadzētu tā pateikt, pa zemi. Līdz vietai Šhem. Tad viņš nevis pārstaigai, bet aizgāja, var te tā, līdz Šhem, līdz Elon Morē. Bet knānieši tad bija tai zemē. Nu, mammirs Ozolam, tas ir Ozoliem. Ozolam, tas ir viens no tādiem tulkojumiem, bet
nezinu, tas vai būt īsti pareizi. Un Avrahams pārgāja vārdu Jāvor nenoteiksmē, le ever nozīmē pārgāja. Un no šī vārda arī veidojas vārds Ivri, ebrejs, nu, tā komentē. Jo arī kā no vārda pārgāja, pārnācējis tajā pusē. Pārgājies no vienas vietas uz citu. Ivri. Šis pants arī ir iesākums tautas radīšanai. Un no šī brīža ebreji ir pārgājēji. Pārgājēji ne tikai tik vien uz zemi, bet plašākā nozīmē no pasaules pārgāja pie tā kunga. Šī pāriešana nebeidzas ar vienu pārgājienu, tā turpinās visu dzīvi. Tas, ko dara Avrahams, tās ir zīmes punkti laika telpā, pēc kuriem nākotnē ies cauri Izraela vēsturi. Šhema, līdz kurai aizgāja Avrahams, tā ir vieta, kur nozaga un izvaroja Dīnu. Vieta, kur Levī un Šimons karoja, nogulnot visus Šhemas vīriešus. Tā ir vieta, pie kuras apmaldījās Josefs, kur viņi pārdeva verdzībā, un vēl daudz kas cits tur notika. Visas vēstures laikā Šhema tā ir pati bīstamākā vieta Izrēlā. Vieta, kas joprojām dzemdina slepkavus. Šajā vietā uzcelta pilsēta Nablus, kurā šo laiku Izraels valdība aizliedz ebrejiem apmesties. Avrahams apstājoties Šhemā uz mūžīgiem laikiem atstāja tur savu klātbūtni. Elon Morē tiek pieminēta tikai vēl vienu reizi. Nu, šeit tajā tekstā viņš ir vairāk šajā pantos te minēts, bet tikai citur. Vēl vienreiz citā tekstā tālāk, kad tiek atnācāts par diviem kalniem, Grizim un Eivalu, ja? No kuriem sveitības un lāsts izsaka, no viena sveitības, no otra lāsts. Nu, Morē arī burtiski nozīmē skolotājs, burtiski norādīšana, norādošais. Morē ozolu, tulko arī Dubrava, tas būtu ozolu mešs, ja? Nu, tāds tie tulkojumi varianti ir, bet tā ir pamācība vieta. Nu, ko mēs uz to skatīties? Ja tad par šiem, es domāju, arī par tādiem norādījumiem, kas ir mūsu dzīvēs, daudz reizi ir bijis, un ka mēs neieraugam to skolotāju, ka tā šī situācija ir kā tāds milzīgs ozols, kas mums ir priekšā, bet mēs neredzam. Es pa sevi runāju, ja. Daudz reiz tā ir arī gadījies, un neesi ieraudzījis šo. Ieraug tik to materiālo ozolu, tas labs materiāls jāzaģen uvest, ja. Būs ko materiāls, ko kā kokamatnieks, ja. Tad es atminos, tad man jaunākā meita tā televīzijā uzstājās. Ko viņi tur tēvoja toreiz aizmirs? Bjorku. Bjorku, un tad dziedātāji. Nu, tas jau cik jau gadus atpakaļ, ja viņai cik tad bija 6-7 gadi. Un tad viņai tur tas vadītājs tas prasa. Nu, ko tavs teicis dar? Jā, nu es tā tikai to kā piemēra, tas kā, kuram tā domāšana, viņš teica, strādā ar kokiem. Ā, tad viņš ir bundzinieks, jā. Bet redz, tad uzreiz tāda asprātīga atbilde, man tāda nekad neienākt prātā. Tas var tikai muzikantam, kas pats ar tiem kokiem izstrādājis, jā. Tā kā, redzēt, kā kurš to uztver un arī šo asprātīgu atbildu tādu, nu, teiksim, lai to cilvēku neapvainot, arī tas ir jāsaprot. Tas ir, ja kaut ko tādu asprātīgu grib pateikt, ja tā kā es reiz sacīju, kad, nu, es tur tos, nu, mazliet atkāpos no tēmas, bet
Bet, ja es tur tās svētbildes, tās nevar, tās svētglēzums nevar paņemt, jo tā ir, nu, taču tā rakstos ir rakstīts. Un to es tagad izsaku visai tai grupai priekšā tiem kristiešiem. Un šis, un es vēl tur pastāstu, ko es dabūju atbrīvošanu, tad, nu, kad pie viņiem tur bija tas kaut kāds viesmācītājs atbrīvošanu no tēva aizvainojumu un tā tālāk, viņš mācēja to pasniegt, un patiešām toreiz es dabūju brīvību, un tur daudz bija tāds, kas skaļi raudāja, un viss tas bija Saldu Gregoru skolā. Un tagad es pasāku to, es dabūju atbrīvošanu tad, un pa tām svētbildēm to es pasāku, bet tas mācītājs tā gudri teikts, nu nāc, mēs lūksim par tev, varbūt dabū vēl vienu atbrīvošanu. Tad, no kā man grib atbrīvot no Ješu, ja, nu, no glābšanas. Bet tā ir tāda asprātīga atbilde ar dzeloni, ja? Un ja tu to ņem pie sirds, nu tad daudz to sadzirdēju uzreiz, ja, kad es jau esmu, ja pirms tam man sveicinājās un viss, tāpēc tās liecības ar to, ka metru nenāc. Nu, tas ir tas tā. Tagad par to tā var pasmieties, bet toreiz mani neaizvainoja nekas no tā viss. Nē. Tātad pamācība vietu. Un ko tad tas arī māc? No Elon Morevis skaidrāk redzam divu kalnu, kas apzīmē ebreju ieiešanu Izraēlu zemē. Grizim un Eivalu. Pirms ieiešanas Izraēlu zemē tauta saņem Toru. Uz ziedošā Grizim kalnu atskan svētkalpotāja svētība, bet uz Eivalu kalnu atskan vāst, kas domāt uz neceļiem nogājušajiem, samaitātajiem un tiem, kas neklaus Dievu paušļiem. Šēma tā ir vieta, kur tie, kas izgājuši no Haran, ceļš sadalās divos darblaukos. Tā kungs svētības un lāsti, par ko Ābrahamam sacīts trešajā pantā. Uz viņiem darbojas tikai līdz šemai. Viņa tālākā darbība var turpināties gan Grizim kalnu svētību virzienā, gan arī Eivalu kalnu lāstu virzienā. Tas atkarīgs no katra atsevišķa cilvēka. Kamu šeit saka, es dodu dzīvību un nāvu, jūs izvēlties. Nu, tas ir no Dvarim 30.19. Liek jūs priekšā dzīvību un nāvu, svētību un lāstu. Tad nu izvēlies dzīvību, kad dzīvot gan tu, gan tavi pēcnācēji, vai precīzi būtu tava sēkla, zarehā. Un tas nav domāts tikai uz fizisko sēkli, ja, bet arī uz garīgo sēkli. Izrēlam Tora nav dāvāt dabiski, teiksim, labiekārtotā vietā, bet tuksnesī, tukšā vietā. Pēc tam Izraels dodas uz to zem, kur dzimst, slepkaus un dzīvo Knānā, kuras iedzīvotāji nonākuši līdz beidzamam tikumiskā pagrimuma pakāpieniem. Šī zem var radīt gan ļaundars, gan taisnos. Tas ir jāzina. Un šajā mācībā jāapmācās. Uz to norāda vietas nosaukums Elon Mamre, Ābraham pirmā apstāšanās vieta. Kad zemi tika sadalīta starp Noāka dēliem, tad zemi, uz kuru tagad atnāca Ābrahams, tika dot viņu priekštecim Šemam, kurš tajā laikā vēl dzīvoja tajā. Atnākot tur, Ābrahams uzzina, ka Knāns šo zemi atkaroja no Šēma, un Knāns to aktīvi apdzīvo. 7. pāns. Un atklājās, burtis šeit ir darīja sevi viņam redzam. Tā gudrie paskaidro, ka tas ir tāds šis tulkojums, vai ir. Citur ir tālāk, citā nodļā tī ir atkal
Abrahams parādījās vai atklājās, kā te bija, un tur ir cits. Cits vārds ir, jā, 15. pantā, jā, 15. nodaļā, jā. Pēc šiem notikami tas kungs runāja uz Ābrahamu, viņam parādīdamies. Un šeit jau ir cits vārds, te ir hazon, tas ir kā redzējumā, nu, kā atklāsums grāmata ir ar hazon, tas ir redzējums. Tas nav kā tiešā runa, kā ar Mošē runāja, vaigs vaigā, vaigu vaigā, kā sacīt. Ja? Tad šeit ir darījis sev redzām. Tad, un atklājās, tad darīja sev redzam, tas kungs Ābrahamam sacīja, tavai sēklai es došu šo zemi. Un uzcēla viņš tur altāri tam kungam, kas sevi atklāja viņam. Tas, kas ir iekavās, ja, ielikts, tas tekstā oriģinālā nav, bet nu, tas ir pielikts klāt tikai tāpēc, lai nu, sapratnē, nu, ko tas papildinājums. Tā ebreji arī, kad tulko dara, kas tā precīzāk tulko. Pirmajā pantā tas kungs apsolīja Ābrahamam, parādīšu tevi. Tagad viņš tam parāda sevi. Ābrahams ieraudzīja, ka viņa patiesais es, viņā ir tas, kas vērsts uz to kungu. Tas ir tas augstākais es, kas redzēja un dzirdēja viņu. Ar šo patieso garīgo es Ābrahams uzzina, ka viņš atnācis tur, kur vajadzēja atnāk. Un ka šī zeme netiek dota viņa piekritējiem vai viņa mācekļiem, bet viņa sēklai. Tātad arī, ja sakatamies uz to sēklu, ja, tad jāiestarpin grāmatas jaunā derība. Un šeit jau atkal ir no krievvalodas arī tulkojam no sinodālā. Tas ir Galatiešiem 3:29. Ja jūs piederat Mašiahām, tad jūs esiet Ābraham sēkli un mantnieks saskaņā ar apsolījumu. Sēmjā Avramova, tur ir tieši krievu valodā šis ir rakstīts. Tātad tas attiec arī uz mani. Es taču piederu Mašiahām un jūs arī. Vai kāds nepieder, vai ir šaubas vēl, ja tas ja nav ceļš vēl mums ir priekšā. Man nesteik par citiem neteikšu, jā. Ābraham atklāsme pie Elon Morē nav viņa redzējums, un tas nav arī viņa garīgā darba augurs. Un vispār nenāk no viņa, bet pie viņa. Ābrahamam parādīts no augšienas. Tas apzinoties viņam parādīto uzcēlu tai vietā altāra tam kungam, kas parādījās. Jā, tad. Un tālāk viņš ir, 8. pants. Un pārvietojās no turienes pie kalna uz austrumiem no Beit Eļ un uzcēla savu telti. Beit Eļ rietumos un Ai austrumos un uzcēla tur upura altāru tam kungam un piesauca tā kungu vārdu. Uzcēla savu telti, teiksim, tad ir, nu, atkal varbūt te vajadzētu paskaidrot. Beit Eļ tur atrodas rietumos un Ai austrumos no šīs telts. Ābrahams dodas ceļā viens. Nu, savu telti vienskaitlī. Man gan jautājums gan iet šeit, vai tad pilnīgi viens. Vēlāk taču lasām, kā uz Ēģipti nogāja ar Sārai. Tad atgan, nu, šeit es komentētāju apstrīdi, ja? Jo, vai tad tiešām tur viņš tikai viens bija, bet ja tur atkal lasa tālāk, kaut kur citur, nu, tad tie vienīgi jautājums rodas, kur tad viņš ar to Sārai savienojās. Citur ir rakstīts, ka Sārai bija savu telts, citu telts. Nu, tas būs uz priekšu, jā. Atpazīstot savu patieso garīgu es, Ābrahams pārvietojas no šemas
uz kalnu netālu no Beit Ej, tā kunga nam. Tas ir nākotnes Jerušalaima. Vārds Jetek nozīmē kustību, ar kuru pārvar kādu pretestību. Tad tas ir tikai, ne tik tas vien, bet arī kāda pretestība ir jāpārvar. Mana iekšējā pretestība, es teikšu tā, kas, jā, nu, es domāju, katram tā ir, kas ir jāpārvar. Abrahams attālinās no civilizētām vietām kalnos un vientulībā, un acīm redzot ar varu velk sev līdz savu namu ļaudis, kas īsti nesaprot viņa jauno dzīves ceļu un viņa nodomus. Kalnā Abrahams savu telti uzceļ tā, lai Beit Ej ir no viņa rietumos, bet Ai austrumos. Te viņš tais otru upuru altāri. Un uzcēra tur upuru altāri tam kungam un piesauca tā kungu vārdu. Te šeit atkal tā kunga vārda, tā kunga persona vārda. Bešem jod hei vav hei. Nu, šobrīd nevien, kā vidi daudz jau to arī nu, neizrunā tā, to vārdu neizrunā un nesaka ne Jahve, ne Jehova, jo nu, īsti pareizi nav neviens, ne otrs, jo tur jau ir šie burti. Hei, jod, hei, un hei jau, nu, teiksim, arī neizrunā tā, kā h, bet arī he, he, apmēram vai kā izaup tikai vārdu beigās. Nu, teiksim, Elijahu beigās ir Elija, jā. Ir beigās šie burti Eli, Jod, Hei, Eli, Jahu. Nav Eli, Jahu. Cietu nevar izrunāt. Eli, Jahu. Faktiski tas var nozīmēt elpu. Jā, nu, es domāju, nav jau, kā tas saka, kā, kāds rabīns teica, nav jau galvenais to vārdu pareizi iesaukt. Viņš saka, tu jau var saukt, un viņi vēl arī, viņi nesaka jod keivam hei, bet viņi vēl arī pārsaka, bet tikai zina, ka to jod keivam hei, ar kābūt iekšā, jo, lai neizrunātu arī pilnībā to. Viņš saka, tu jau var piesaukt to vārdu, cik tu vien gribi, ja tev tā būtība nav iekšā, tad tas ir, var teikt, tad tas ir pupmīzes, tad tas nekas nav. Un to, ka otro altāru uzcēl tad, kad sāk to kungs saukt vārdā. Tad, kad viņš saprata savu misiju un sāk vērsties pie ļaudīm. Devītais pants un devās ceļā Avrams ejot pārgājieniem uz dienvidiem. Nu, negēva uz dienvidiem. Viņš devās uz Negevu tuksnes. Viss zem uz dienvidiem no Jerušalaim sauc Arava tuksnes. Pareizāk būtu varbūt stepe tā Arava. Jo tuksnes bija Midbar. Be Midbar, tas ir ceturtā no šie grāmata, tas ir tuksnesī. Midbar, nu, pa to šobrīd nejādmīt. Tas ir tas runājošais, tā varētu teikt. Izrādās, ka Abrahamam, lai uzcelt namu, jādodas tur, kur nedzīvo cilvēku, vientulībā. Ļaužu masas vidē nevar uzbūvēt šādu namu. Abrahams virzās ar atsevišķiem pārgājieniem, apstājas, sludina un dodas tālāk uz Negevu svelmaini tuksnešainu vietu. Nu, redz, vai viņš sludina, nu, tā gudrie komentē, jā. Desmitais. Un bija bactais zemē, un nogāja Abrahams uz Ēģipti, lai padzīvotu tur, jo smags bacs bija zemē. Nu, šeit atkal tā lūkā, teiksim, paskatamies. Pats tas kungs taču viņam sacīja, ej, viņš iet, atnāk noteiktajā vietā, bet tur bacs. Pirmo pārbaudījumu aiziešanu no Hārānas un ceļi pie sevs, Abrahams izturēja. Tad otro
Dīvains, neredzēts bats, tur, kur viņš atnāk, pēc tā kunga pavēles. Vajag izturēt arī šo pārbaudījumu. Bats nav augstums. Ja viņš liek šeit atnākt, tad liekas, ka ticot viņam vajag būt tur, kur tas sekoja, viņa pavēlēja. Tomēr Ābrahams tā nedomā un arī nedara. Tātad, ko es... Kaut ko es esmu... Jā, labi. Un bija, kad viņš tuvojās Ēģiptei, tad viņš sacīja Sārai, savai sievai. Lūk, es zinu, ka sieva skaista izskata tu. Cik gadu Sārai? Nu, kurš tu zini? 65, kad izgāja. Jā. 65, tad pārpa 65. Nu, Un nav skaisti mani sieviņi. Bet faraons viņu iekārot, kā es varu atturēt, lai faraons neiekāro. Ja jūs zinām, mēs jau zinām, ka viņi 10 gadus jaunāk par Ābrahamu. Jā, tas ir Berešit 17. 17 tur ir par to rakstīts, ka šis Ābrahams šaubījās, viņš šāk man vecam vēl būs dēls. Man jau 100 gadu un Sāra ir 90. Tad ir šie 10 gadi, ja? Starpīgi. Tad tālāk, ko viņš saka. Un nevēl gudrie tā komentē. Un tikai tai brīdī viņš pamanīja to, ka viņa sieva ir skaista, ja? Īsti. Bet cits saka, atkal citādāk. Viņš saka, Ābrahams vērtē ne tikai garīgo skaistumu iekšēju, bet arī ārējo viņš māk novērtēt. Tātad apusēji. Un būs, kad ieraudzīs tevi ēģiptieši un sacīs, viņa sieva tā, un viņa nogalinās manu, un tevi atstās dzīvi. Saki, lūdzams, ka mana māsa tu, lai man labi tevis dēj, un dzīva būs mana dvēseli pateicoties tev. Šeit te tāds, tas ir anohi at, mana māsa tu, kāds komentē, tātad dīvains izteiciens, kādēļ ne viņš mans brālis, tātad arī par to ir, šeit ir tāda, ko padomāt, gudri uzreiz vēl tās paralēles, kur vēl rakstos ir, teiksim, tāda paša vārda minēta. Un vēl tāda, Ābrahams Sārai dod mājienu, ka viņi iet uz Ēģipti, lai pasmeltos tur gudrību, cienīgu palikt mūžībā. Ko viņa ir tāda mācība, ebrejiem tāda mācība, ka jebkar ir jāaiziet un jāsavāc tur svētuma dzirksts, tur, kur mēs esam, teiksim, ja, kur mūs aizsūt, kur mēs aizjam, arī kādā nešķīstā vietā, teiksim, kā tā šemā vai kur tur ir svētuma dzirksts ir. Nu, viņas ir jāsavāc. Un tā arī uz šo Ēģipti aiziet savākt šīs svētuma dzirksts, kas tur ir izkaisīts. Tie vietējie viņas varbūt pat, teiksim, tā neieraugi. Ja? Nu, viņas ir, es teiktu, kā rozīns. Biesputrā iemaisīts un tu neredzi, ja? Tu ēd biesputru, bet nepamani, ka tur ir rozīnīti iekšā. Nu, tas tāds varbūt tāds muļķīgs salīdzinājums, bet tad... Un šī frāze tātad, ahoti at, paralēla ķēniņš Lomo grāmatā Mišlei sacītai. Tas ir Salmana pamācības 7.4. Omar le hachmā, ako ti at, saki gudrībai, mana māsa tu. Le hachmā,
Tagad mēs varam to sacīt, katrs var sacīt ar gudrībai. Gudrība, tas atkal norādījuma līmenī, ir viens no mašajāk vārdiem. Viens gudrība uz celnām, jā. Nāciet, ēdiet, dzeriet no manis, sajauktā vīna, vīns tas gars, un nu, tā tālāk, viss tur tas savienojas kopā. Abrahams cenš paglābt komentārs tālāk. Sāra, jo pēc Hamurapi likumiem, nu šis komentētājs piemiņš šos Hamurapi likumus, jo citās valstīs tur ir kā šie Hamurapi likumi bija, un citi pat cenš pierādīt to, ka tas ir, kad ebreji ir nokupējuši no Hamurapi likumiem tur un pielāgojuši tur savam dievam it kā tā, ja? Nu, tas ir tie ir tādi, kas cenš Bībeli to Toru apstrīdēt, ja? Šeit ir pēc Hamurapi likumiem laulībām nepieciešama līga uz brāļa atļauju. Un nosaucot sev par viņas brāli, viņš var mēģināt neatlaist Sārai pie Faraona. Tas ir pie Faraona. Tu tā komentē. Nu, 14. Tagad jau būs mazāk. Nekādas dokumentas nevajadzēja pierādījums. Ticējus man, bet viņa arī bija brāļa meita laikam. Jā, brāļa meita Abrahamam bija. Nu jā, viņš, kas tam viņa iznā, nu jā. Tā vēlāk, kur viņš tur vēlāk, viņš saka, tā nav jau citam tam Abimelekam, viņš saka. Viņa ir arī mana māsa, viņa nav manas mātes meita, bet man tēva meita, nu. Es tos redzu rakstus, kaut kad es biju, nu tā ir iztulkot, bet to tas pareizi es nepateikšu jā šobrīd, jā. Tad tas ir jāpaskatās. Un bija, kad atnāca Avrams Ēģiptē, ieraudzi dzīja Ēģiptiešu to sievu, kas skaista viņu. Un ieraudzīja viņu faraonu lielkungi un slavināja to priekš faraonu. Un tiktu paņemt šī sievu faraonu namā. Un Avrahamam tas parādīja labvēlību viņas dēļ. Un bija viņam sīklopu un lielopu un ēzeļu un vergi un verdzenes, ēzeļu mātes un kumeļi. Nu, tas, ka dēva tas ir pielikts klāt, bet dēva viņam, varbūt, ka dēva arī, ka tā ir, jo mums te ir rakstīts arī mūsu tūkojumā, bet Avraham labvēlību viņas dēļ tam tika dot sīklopu lielopu. Nu, doti, nu, oriģinālā tekstā nav. Ka tika dot. Un piemeklēja tas kungs to faraona ar lielām čūlām. Un viņam Sārai Avraham sievas dēļ. Tā. Un es tā lasu, teiksim, 15. Pantā faraona lielkungi, ja? Ivritā Sarei. Un Sārai laks tieši tiem pašiem burtiem. Tā kā tikai tur ir, teiksim, cits izrunas dzīves pielikts. Nu, tas tā ir interesanti. Un šeit atkal šī 17. Pantā piemeklēja. Nu, nevar to iztulkot tā kā būtu. Jenagēva un tās čūlas atkal ir negaim. Praktiski tas ir un nu nevar to tā bet tā, lai tā tulko vispār tās būtu. Jo tas čūlas kāds, tas vēlāk, ka mēs mācīsimies, tur mēs arī par tām čūlām arī zināsim par spitālīgiem, kad ir. Un pasauc faraons Avram un sacīja, ko tu esi darījis man? Kāpēc neesi sacījis man, ka tava sieva viņa? Nu, kā viņš dabūja zināt, vai nu tas kungs runāja uz viņu, vai arī pat sieva pateica. Nu, un kad nu tā komentētāji saka, kad Sārai pateica, ja? Nu, ja viņa pateica, tad viņš saprat, kas tās par čūlām, no kurienes tad viņš rodās.
ja viņam nepatsacīt, tad viņš nesaprast. Vai nu tas kungs atklājās, kā vēlāk Abimelekam, ja? Kā naktī tas runāja uz viņu. Kādēļ tu sacīji man māsu viņu, un es ņēmu viņu sev par sievu, bet tagad lūk, tava sieva ņem un ej. Un pavēlēja faraons par viņu ļaudīm, un tie pavadīja viņu, un to viņa sievu, un visu to, kas viņa, kas piederēja viņām, jā. Tātad. Mans faraons divreiz, vienreiz pavadīja pie Abrahama un vēlāk tos visu, daudz tūkstošus. Nu, tā kā viņi izgāja no Micraima. Jā, nu vēlāk, jā, tas jau, kā es te tā skatījos, kaut ko es neesmu palaidis garām. Kaut pas trešo pantes. Komentēja. Kaut kur liekas, ka es kaut ko palaidzinu. Bija vai nebija trešais pants? Un es svētīšu tevi svētošos. Cik labi jūs sekojāt līdz? Nē, nu princips nu jā, es tāpēc domāju, kaut ko es vairs palaidzu garām. Kaut kā pārlec pāri laikam. Un šeit ir tāds svarīgs. Un es svētīšu tevi svētošos, un to, kas uz tevi liks nākt lāstam, es nolādēšu. Un svētīsies tevī. Vai smelsies no tevis visas zemes ciltis, nu burtiski mišpahota ģimenes. Un Girš komentē, bet to, kas uz tevi izsauks lāstes nolādēšu. Viņš saka, nav sacīts, bet to, kas tevi nolāda, to nolādēšu. Tā nav sacīts. Es krievulodā nolasīšu, jo tas ir tāda grūtāk. Un tad tu attavok to. Наведет на тебя проклятие, я прокляну. Вот чей ты тас? Ну, наведет, ты сведет, ну, надо. Ну, криво болотство. Ну, бет, лично скайрок, тур носате, кас тев нолан. Бет, un šeit varbūt nav kā balāt, biljāns. Varbūt nav tie īstā precīzi. Un tad šeit arī to pavērstu uzmanību tam, ka svētīšu svētošos, bet to, kas tev izsauks lāstu, es teiks nolādēšu. Saprot, ka tas, kas centīsies nolādēt, tiks nolādēts. Vai tad iespējams nolādēt to, ko Dievs svētīs? Pat Biljāms nespēja, jā, izpildīt pasūtījumu un nolādēt Izraelu. Viņam taču tika pasūtīts. Balaam tautu aprijējis nozīmē. Ar savu mutu var aprīt tautu, jā. Nebarēja izdarīt to. Viņš ir pats izsaucās, kā lai es nolādu to, ko Dievs nenolāda. Bemid bār 23 astūri. Un vēl atcerieties iepriekšējā Toras stundā par Noahu, jā. Noahs nenolādēja Ham, jo Dievs bija to svētījis, bet nolādēja viņu dēlu. Man tagad jautājums, teiksim, tā, kur te dēls vainīgs? Kāpēc tā? Te, kad tas pēcnācējus, kur te viņi ir nopelnījuši, tad jājautā, kāpēc tos pēcnācējus sveikti. Tā mums par pelnīšanu vai nepelnīšanu, bet tas ir Dievu iestādīts likums. Tāpat kā to Knānu, ja viņš nopelnīs. Nu jā, bet tur ir tas, šeit ir jā, droši vien jāsaprot vairāk tas tā garīgi, kā tas ir, kad šies, nu, vecāku grēki, teiksim, tiek pārmantot, iespaidot viņu bērnus. Tāpat jau Dāvid arī, tāpat Dāvid par viņu grēkiem dēls ciet.
Pantā ir par Dāvidu, kad ieraudzīs to sievu eģiptiešu acīs, ka viņa sieva nodalinās mani un tev atsācīja. Un, kad Dāvids nogalināja tās Batsebas vīru un viņa atstāja dzīvi, kad tad Dāvids nelasa savu pēcteču to Toru, nu to pieredzi, nemācās no pieredzes, nu tā 12. Pantā. Katram cilvēkam ir tā dzīve tikai ir. Nu, kad pēc paudzēm tas tā arī notiek, tā kā te rakstīt. Jā, jo tur, nu kā to var teikt, es saku, ir šis, kā saka, sveitība un lāsti, jā, un mašjāks ir lāstus, es tā vienmēr saku to lāstus, par kuriem rakstīts Torā, viņš uzniesas pie stabu, un mums tie vairs nedarbojas, ja mēs pieņemam viņu. Uz mums nedarbojas tie lāsti. Bet, ja mēs nesvētam, tad arī svētības uz mums nedarbojas. Un ja mēs necenšamies darīt to, kas ir, ko Dievs, ko tas kungs saka, ko viņa paušņus pildīt, censties vismaz, nu kā tas izdodas, tas vēl citādā, cits ir. Bet, ja es cenšos un svētu Izraēlu, tad es, ja es tevi varētu teikt tā, tad man ir centība, cerību, ka es saņēmuši svētību. Cits pat komentētājs saka, tikai tas, kas savās domās jau svēt Izraēlu, nepat neizsakot, tas jau saņem svētību. Tikai ar to vienu. Un lai varētu svētīt citu, tad vispirms pašam jāsaņem svētību. Tie, kas vēlas svētīt Ārham, saņēmis tikai par savu vēlēšanos to darīt svētību no augšienas. Un skaņam, ha, Abrahā, beigās norādu uz ilgstošu nākotnes laiku. Te nav sacīts tikai apgalvojums, bet arī novēlējums. Tas kungs vēlas svētīt visus, kas ir gatavi svētīt Abrahamu. Tādēļ pat tevi, par tevi svētošajiem sacīts daudz skaitlī, bet par nolādošajiem tos, kas centies nolādēt vienskaitlī. Un lāsts, aor, šeit ir, tas ir atdalīšana no garīgā dzīvības avota. Tas kungs atdal no garīgā dzīvības avota tik vien, kurš kaut vai tikai vārdos ir gatavs iznīcināt Abrahamu. Šāda aizsardzība viņam nepieciešama tādēļ, lai visām zemes tautām nākotnē būtu iespēja smelties svētību no viņa, svētīties ar viņu. Tad vēl no, ar to arī beigšu, ja to Galatiešiem 3:8, kad 7. Pants, jā, laikam vēl arī. Tad atzīstiet, ka tie, kas tic, ir Abrahama bērni, bet raksti paredzēdam, ka Dievs pēc ticības taisno pagāns ir Abrahamam iepriekš pasludinājuši prieka vēsti. Tevīt apsvētītas visas tautas. Bet cik daudz, teiksim, tagad ir šie, kas te lādi Izraēlu, ja, un kā jau es teicu šeit iepriekš arī pat ziņās, teiksim, ja, Dāvids zvaigžni kaklā un šie iet viesnīcā, paldies, ej prom, mēs nepieņemam šādas. Tie ir antisemītismu izpausmi. Un tur vēl kāds tur ir. Redz, arī tādas ziņas, teiksim, nu, es jau tur tajā ziņām arī tā mazliet sekoju līdzi, kas ir tāds virsraks, nav nekā svēta. Kāds biznesmenis aiziet uz sinagogu palūkties, tur viņi nodur pie sinagogas. Vai nošāvi, es neatceros kaut, laikam nošāvi. Es tā, jā, ne, jā. Tas ir, tas, un tas notiek tagad Izraēlā. Sabēja? Nu, nē, nu ne jau tie lūdzēji. Tas ir, nu, pas, cik saprot, ka teikt, pasūtīt slepkomu. Tas uz motociklu bijis un nošāvis viņam prom. Sakot, tāpat ar lai skatoties tas Afganistānā, Mošajā, ieiet viens pašnāvnieks, tu liekas, nu, tur taču
Tie taču viss ir... Brāļi. Kā teikt, brāļi, ticīs brāļi. Nu, mums jau nu. Viņš uzspridzinās, 60 paņem sev līdzi. Nu. Kur ir patiesība? Nu, briesmīgi tas tā, tā, tādā veidā, kā tā paskatās, tā liekas, jā. Tu taču rakstīts, ka viņš šodien teica, ka vai kad es nākšu, es atradīšu ticību uz zemes. Jā. Tas ir tas liels retums, laikam būs. Nu, kas ir tas, tas lielās? Nu, varbūt Dzintaram ar kaut kas vēl bija kā kāds tāds, ko, ko piebilst varbūt no citas vietas, jo, kā es teicu, par apgraizīšanas derību te vēl ir stundas. Un tāpat par... Tāds pieminot arī Šmoēlu arī pirmajā pašā lapas pusē. Svēt žizni. Ja svēt miru, kto paslēdujot za mnoju, tot ne būdīt hādīt va tmē, no būdīt imīt svēt žizni. Jāņa 8, 12, Johana. Nu, līdzīgi šīs dienas tēm, liekā. No tums gaismā. Un vienalga, vai viņi nonāca tādī Ēģiptē, vai viņiem pats bija. Tu zini, kam tu ej, kam tu seko, kas ir tevī, tad arī. Tā dzīves gaisma nenodziest. Vienalga kādā tumsā, kādā badā, kādos pārbaudījumos. Un izprast šī tēva ceļa, mums nozīmē izprast arī savu ceļu. Tas, ka mēs katrs paskatāmies savādāk nedaudz uz tām lietām, tas tikai, tas tikai šo mozaīku nu, izprātni vairo, jo patiesi iztulkot arī ir jāmāk un patiesi saprast arī jāmāk. Jā. Nu, katram ir tas līmenis, ir citam angļu valodā varbūt vieglāk ir citam vācu valodā, bet nu, ivrīts ir tas, kas bijis iesākumā dots. Un, ja pie tā mēs pieturamies pie šī stautas valodas, mēs aiziem atpakaļ, it kā atpakaļ, atpakaļ, atpakaļ. Senvaikos pie sentēviem un sākam izprast viņu teicienus, viņu runu. Ieejam viņu tenīs tā kā zābakos iekāp. Tas vajadzīgs jā, īpaši tagad arī, kad ir tik daudz neizpratni par notikumiem, par ko sola šīs zemes arī varenē un izprast, ko, kas ir mums, kas, kā ir našu ģēlu. Iba jēs, eta jēs svidītelstvo Božie, pisal v pirmam vieki Johanan. V pisanie načinaja stori, Всевышній создал один образ своего Машия. Каждый еврей и духовный иудей имея потребность, получает способность пользовать созданный Богом образ. И когда, если свидетельство Божие открывается, начинает жить призванным Богом, ну, призванный становится на путь познания танахического Машиаха, то есть начало, ведущее в жизнь вечную. Но ставимся сушить цель. Ну, это паскета сари Авраам сари. Ведь но ставясь, ну это ведь жена, кас так был стала. Ведь шиде абсолем, кас так дот. Ну, это ведь даже есть так. Atmiņā atnāks, iesmās teiktais.
tu dzīvos no solījumiem, apsolījumiem. Es teicu, nu jā, līdzīgi kā Ābrahams arī. Viņam apsolījumi un no tiem apsolījumiem tā kādreiz tad ir. Kristieši draudzē teica apsolījumi, ja, un svētības, nu, ka visi ļoti to uzsvēra, šos Dieva apsolījumus, nu, bet, nu, paši jau mēs tā īsti nezinājām, kas tad mums ir jādara. Nunācām pie tā, kad arī mums ir kaut kāda daļa nepieciešama, lai mēs vispār paiedzam šiem apsolījumiem. Nu, šodien arī bija viens, ka svētīsim Abrahamu un dzimumu, un ja jūs esat ar Mašieha, ja jūs esat Mašieha, tad jūs esat Abrahamu dzimums. Abrahams sēkla.